Re, viss ēters ir te! Mūsu vēsturiskajā atmiņā ir vienlīdz svarīgi saglabāt ne tikai padomju, bet arī nacistu pastrādātos noziegumus Latvijā. Par to spriež vēsturnieki šonedēļ pieminot Audriņu traģēdijas upurus. Aprit 80 gadu kopš nacisti Latgalē iznīcināja Audriņu sādžu līdz ar tās iedzīvotājiem. Vairāk stāsta Odita Krenberga. Šis sniegotais laukums dažus kilometrus no Rēzeknes ir tā sauktā nāves ieleja, jeb vieta, kur toreiz gāja bojā visvairāk traģēdijas upuri. Tie bija ap 200 cilvēku, kas šeit tika nošauti. Tika nogalināta lielākā daļa Audriņu ciema iedzīvotāju, kas pamatā bija visi iedzīvotāji, kas dzīvoja šajā sādžā, tie bija gan sirmgalvi, gan bērni, gan sievietes, tātad bez šķirošanas. Starp upuriem bija, piemēram, visas Lisovu ģimenes māsas, arī Būrovu dzimtai piederīgie Zinaīda, Jerofejs, Manefa un daudz citi viņus sodīja par sarkanarmiešu slēpšanu sādžā. Vēlāk padomju varas iestādes tiesas prāvu izvērta par propagandas pasākumu. Tā notika VEF kultūras pilī, piespriežot nāves sodus 5 apsūdzētajiem. 3 vietas gan bija tūkšas, tie bija paguvuši aizbēgt uz Vāciju, ASV un Kanādu. Viens no viņiem, Alberts Eihelis, vēlāk Rietumvācijā tika notiesāts gan tikai uz dažiem gadiem cietumā. Vēsturnieki, kas pētījuši kriminālu lietu, atzīst, ka padomju propaganda atspoguļoja sev izdevīgo stāsta daļu un vēl ir daudz neatbildētu jautājumu. Būtībā jau nacistiskās Vācijas represīvās iestādes nemaz nepavēlēja nogalināt visus sāģus iedzīvotājus. Tie pēc Daugavpils komisāra tad rīkojumi bija tikai 30 vīriešu kārtas. Šīs personas, bet vietējā tad policijas iecirkņa pārstāvi lēma savādāk un tika iznīcināti principā. Ļoti iespējams, ka tā dēļ, lai varbūt izpatiktu vietējai, tad varai un varbūt uzkalpoties, un tā rezultātā aizgāja bojā šie cilvēki. Šodien notikušajā diskusijā vēstures pētnieki gan atzina, ka trūkst avotu, kas ļautu noskaidrot, kā viss bija patiesībā. Vispār runājot par nacistu represīvo režīmu, mums joprojām, protams, šo dokumentu nav, jo par noziegumiem pastrādātajiem parasti šie dokumenti vai nu tiek iznīcināti vai kaut ko viņi pazūd. Tāpēc mums nav šo dokumentu pilna komplekta. Turklāt arī liecinieki, šie cilvēki vairs nav starp dzīvajiem. Pētot nacistu noziegumus, vēsturzinātņu doktors Kaspars Zēlis atzīstie salīdzina padomju un nacistu okupācijas varu veiktās represijas Latvijā, tad nebūtu pareizi uzskatīt, ka Vācu okupācija bija mazāks ļaunums. Vienādi jānosoda abas okupācijas varas. Odita Krenberga, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.